Latvijas pašvaldības savienības domas sēdē šodien spriedīs par valsts budžeta vienošanās un domstarpību protokolu. Tas tiek noslēgts katru gadu, gatavojot valsts budžetu. Un tikšanās piedalīsies premjers, finanšu ministrs un arī pašvaldību lietu ministrs. Par to, kas ir svarīgākās vietvaru intereses, ko tās vēlas iekļaut minētajā projektā, protokolā šobrīd mēs vaicāsim pašvaldības savienības priekšsēdim Gintam Kaminskim. Labrīt. Labrīt. Kaminska kungs, labrīt. Vai mēs esam sazinājušies ar Gintu Kaminski šobrīd? Mēs nedzirdam. Labrīt! Tā, mēs noteikti ar Gintu Kaminski sazināsimies pēc pavisam neilga mirklīša. Varam mēģināt varbūt to izdarīt neatliekot daudz. Ceram, ka izdosies kolēģim sazvanīt. Tikmēr atgādināsim bez šobām, ka budžets turpina savu virzību. Valdībā tas ir skatīts šajā nedēļā. Un faktiski jau pavisam drīz uz Saeimu arī tiks nests budžeta portfēlis. Akurāt pēc nedēļas, ja nemaltos 9. februāris ir tas, kad budžeta portfēli paredzēts nogādāt Saeimā. Pēc šobām tur notiks daudz dažādu. Diskusiju gan komisijās, gan pēc tam arī balsojumi par budžetu, bet deputātu kvotu cerams nebūšot, vismaz tā sola. Nu, tā sola, tā ir koalīcijas politiķa solīša, bet šobrīd gan ar Gintu Kaminski esam sazinājušies. Labrīt! Labrīt! Jā, sveicināti! Kā jau nosaukums saka, priekšā tātad ir vienošanās un domstarpību protokols. Tas nozīmē, tur ir gan par to kopīgo redzējumu, gan arī par atšķirīgo iezīmēt. Lūdzu, kur tad jūs esat viensprātis ar valdības pašlaik piedāvāto budžetā un tā ietvarā turpmākajiem trim gadiem, un kur tad ir tās domstarpības, ko vēlaties izcelt? Jā, domstarpības varbūt tās ir tās tie jautājumi, kur notiek šī tuvināšanās, vai viedokļi tomēr tuvinās, un tā arī faktiski ir virzības uz pozitīvo. Būtībā, protams, jautājums, kur mums klasiski, vai kur mēs skaidrojam, kāpēc pašvaldībām ir nepieciešams finansējums gan ielām, ceļiem, infrastruktūrai, faktiski visam tam, kas notiek, kur 5% no iedzīvotāju ienākuma nodokļa 4 gadu laikā ir samazinājums, tieši šī paša nevienošanās vēl joprojām saglabājās. Protams, mēs redzam, kā izpildījās pagājušajā gadā iedzīvotāju ienākuma nodoklis. Mēs redzam, ka šogad mēs esam vienojušies vai kopumā par garantēto summu, kāda pašvaldībām būs, un tā tomēr ir par 26% lielāka garantētā summa. Ņemot vērā valsts šo speciālo dotāciju, tomēr salīdzinoši ar pagājušā gada izpildi ir nedaudz mazāk pa 1,9% arī šī kopīgā summa. Te pašā laikā mēs zinām, ka pašvaldībām ļoti daudz nāk papildus pienākumu. Mēs redzam, kas notiek ar energoresursu cenu pieaugumu. Preču pakalpojumu iegādi, papildus izdevumus sociālā jomā, minimālās algas pieaugums, aizņēmumu procentu kāpums, dziesmu svētku dalība, kas arī ir tomēr šī gada jautājums, autonomo funkciju faktiski paplašināšana. Mēs vēl nezinām, kas notiks ar tām funkcijām, kas ir ielikts likumā un kur vēl faktiski finansējums nav. Par to noteikti diskusija būs turpināsies arī pēc budžeta pieņemšanas, bet labā ziņa arī no vienas puses, kad ir panākt vienošanās vai pareizais virziens, vienošanās būs tad, ka mēs būsim parakstījuši, gan mēs, gan premjers šo vienošanās domstarpību protokolu, bet par aizņēmumiem faktiski, kad būs iespēja aizņemties, protams, diskusija varētu iet par vēl joprojām. Sākumā bija domāts, ka tie ir 25% pašvaldību līdzfinansējums. Šobrīd mēs esam jau vienojušies, ka tie varētu būt izglītības, viss saistīt ar izglītību 10% līdzfinansējums pašu pārējām jomām 15%. Tāpat prioritārajiem projektiem būs iespēja aizņemties 1,5 miljonu apmērā katrai pašvaldībai un Rīgai 6 miljonu apmērā. Nu, tās ir tās lietas, kas tiek rakstītas iekšā vienošanās un domstarpību protokolā. Un pavisam īsi vēl par citu tēmātu. Vakar Rīgas mērs Mārtiņš Staķis izteicās par to, ka kaut kas ir pavisam greizi nogājis ar pašvaldību izlīdzināšanas fondu. Aicinot mainīt esošo kārtību, Rīgai ļoti daudz naudas jāatdod šajā fondā. Vai kaut kad tuvākajā laikā varētu tikt skatīts arī šis jautājums? Kā mēs dzirdam, jā, arī vakardien izskanēja, kad šogad tiek plānotas skatīt, bija ziņa no valdības puses arī iepriekš uz visus 4 gadus teica, ka jārunā par šī līdzekļu sadalījuma faktiski sakārtošanu, jo pašvaldībām vismaz vidējā termiņā ir nepieciešami šie stabilie ienākumi, lai var drīkst plānot, lai var domāt par to, kā nodrošināt savas teritorijas arī attīstību. Un ne tikai
Rīgā, bet arī pārējā Latvijā. Tā kā būtībā šeit ir jautājums ne tikai pašpalīdzības kase, kur pašvaldības viena otrai samaksā vai iedod šo naudu, bet arī jautājums būs noteikti ļoti nopietnis par valsts līdzdalību šajā izlīdzināšanas fondā, lai palīdzētu tām pašvaldībām, kur līdzekļi nepietiek. Paldies jums par komentāru. Paldies. Paldies. Lai noteikti produktīvas sarunas. Tik tālu Ginska Minskas, Latvijas pašvaldības Paldies. Savienības vadītājs, runājot par valsts budžeta vienošanās un domstarpību protokolu, ko šodien tad šīs pašvaldības savienības domas sēdē ir plānota.